Re, viss ēters ir te! Kopš 20. Februāra reģistrēts liels jaunu inficēšanās ar koronavīrusu gadījumu skaits 1036. Pagājušajā diennaktī veikti 18,5 tūkstoši testu un pozitīvo īpatsvars ir 5,6%. Stacionāros ievietoti 76 sasirgušie. Kopējais COVID-19 pacientu skaits slimnīcās 671. Smaga slimības gaita ir 79 pacientam. Dienas laikā saņemtas ziņas par 19 ar koronavīrusu saistītiem nāves gadījumiem. Kopš pirmdienas jebkurš uzņēmums var pieteikt savus darbiniekus kopīgai vakcinācijai pret COVID-19. No šodienas mediķis sāk izbraukumu potēšanu darba kolektīvos. Latvijas televīzijas filmēšanas grupa pievienojās darbinieku un studentu vakcinācijai Rīgas Stradiņu universitātē. E-pastu ar aicinājumu pieteikties vakcinācijai universitātes darbinieki un studenti saņēma līdz ar pirmajām vakcīnu kravām, kas nonāca Latvijā. Liela daļa studentu un darbinieku, kas ir rezidenti vai mācās medicīnu, poti jau saņēmuši iepriekš. Tomēr arī pārējiem interese ir liela. Šodien saņemt vakcīnu bija pieteikšies ap 1000 cilvēku. Uzrunātie universitātē ir bijuši pārliecināti, ka vēlas potēties. Es domāju, ka mūsu augstskolas docētāji un arī studenti ir pārliecināti par nepieciešamību vakcinēties. Man abi vecāki ir vakcinējušies, arī abi vecvecāki ir vakcinējušies, tā kā visa ģimene jau ir. Uzreiz, kā bija ziņas, es pieteicos un jau paziņoju, ka 7. jānāk, kā jā, diezgan ātri bija viss. Tā ir nepieciešama lieta, lai beigtos pandēmija. Tā kā bez tā mēs netiksim nekur priekšu, nebeigsies ierobežojumi un bez tā nekas nemainīsies. Es jautāju savus kursabiedrus un viņi teica, ka diezgan visi jau ir vakcinējušies. Šobrīd mēs uzskatām, ka vismaz puse no mūsu kolektīva ir vakcinēta, bet mēs iesim tālāk, jo pa vasaru mēs vēlamies vakcinēties tādā veidā, lai sasniegtu spēju normāli strādāt, normāli studēt. Lai gan rinda stiepjās līdz ēkas tālākajam galam, rindā jāpavada viena 10 minūtēm. Rīgas Stradiņu universitāte par šodienas vakcinācijas punktu pārvērtusi ir savu ēdnīcu. Mums jau ir vairāk kā 2 mēneši liela pieredze vakcinēšanas procesa organizācijā, tā kā organizēt tieši uz šo augstskolu nebija problēmas. Stradiņu universitāte ir viena tiešām no pirmajām lielajām iestādēm, kas rīko izbraukumu vakcināciju pie sevis. Uzņēmumiem, kas vēlas pieteikt izbraukumu vakcināciju, nebūs jāmaksā nec par vakcīnām, nec par potēšanu. Pieteikt savu kolektīvu vakcinācijai var Nacionālā veselības dienesta mājaslapā, bet individuāli pieteikties var vietnē manavakcina.lv. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.